ceļamies. Tā ir draudze. Ja? Tā ir draudze. Ir atkal Dievs, ja? Ir cilvēku kopums, miesa, Kristus miesa draudze. Un ir ja? Nav? Ir. Ir, ja? Vecais mūzis, rāpulis, ja? Dzīvīgāks par dzīvu. Un zinot uz laiku nobeigumu, zinot to, kad drīz viņam ir. Viss, ja? Laika mans palicis skriet kā traks. Ja? Iečņākdams, rūkdams, gribēdams aprīt. Pat, ja varētu tevi un mani aprīt. Izredzētos, ja? Mēs esam izredzēti, mēs esam Dievu tauta. Vēlns tur pat tādu domu galā, varbūt, ka to guntu varat aprīt. Viņš man te kodu uz jauno gadu sākot, ar vecā gadu vakar sūtīja apsveikums, ja? Un viena kaiti, otrai pakaļ, un slikti tur, un slikti tā, un šitā, un nekā vairs nav labi, ja? Bet varbūt, nu labi, man nepatīk tikai viņi tur sakost, ja? Es gribu aprīt viņu, un tā kā man to kilogramu daudz, varbūt viņam nav tik viegli tik galā, ja? Bet doma galvā viņam stāv. Doma galvā stāv. Vajadzētu tomēr aprīt. Vajadzētu tomēr aprīt tāda mīksta, ja? Varētu būt garšīga. Bet es negribu teikt vārdu ceru. Es ticu, ka viņam neizdosies. Amen. Es ticu, ka viņam neizdosies. Amen. Jo Jēzus asins ir pār mums. Amen. Ja? Un Dievas spēks ir pār mums. Bet nedaudz parunāsim par šo otru vienu miesu. Redzat, mums no kļūdām ir jāmācās. Ja? No kļūdām ir jāmācās. Un tā bija milzīga kļūda, kas ietekmēja tālāk visu pasauli. Tas, ko Ieva izdarīja, ja, savā laikā. Tāds ne tikai sajauca visu viņas ģimenes dzīvi, un radīja šo savstarpējos strīdus un nesaskaņu, savstarpējos apvainojumus, bet arī viņi bija prom no ēdeņa sārā, ja? Prom no Dievu tūmu, Dievu klātības, tas tālāk viņu bērnus iespaidoja. Un lūk, mēs esam vienā miesā, mēs esam draudzē. Un 1. Korintiešiem 12. Nodaļa, labāk varbūt pa visām citām nodaļām to tā vizuāli mums parāda, ja? Kas tas, ko tas nozīmē? Miesa sastāv ne tikai no viena, bet no daudz locekļiem. Un visu šos miesas locekļus, ja mūs, ja, kristieši, Dieva ļaudis, tas kungs pats ir salicis kopā, 18. 19. pants, 12. nodaļā 1. Korintiešiem. Bet Dievs locekļus ir nolicis miesā ik vienu savā vietā, kā viņš gribēja. Bet tie visi būtu tikai viens locekļus, kur paliktu miesa. Dievs draudz ir veidojis pēc miesas, ja pēc tāda ģimenes modeļa. Un katram ir kāds savas dāvanas, ir kāds savs aicinājums, savu kalpošanu. Jo sākotnēji, tad, kad viņš saka par garīgām dāvanām, sāk runāt. Trešajā pantā viņš saka, ka kungs ir Jēzus, ja? To var pateikt tikai svētajā garā. Tātad Dievs mūs kā Dieva bērnus apeltie dažādām dāvanām, dažādām kalpošanām, tālāk ir teicis. Lai mēs ko darītu svētajā garā? Kungs ir Jēzus. Pagodinātu Jēzu. Visu pirms. Mēs esam draudzē, kopā ar pārējiem, mums līdzīgiem, radnieciskiem. Vienas asinis, ja? Vienas asinis. Mēs esam izglābti ar vienām asinīm, ar Jēzus Kristus asinīm. Mēs esam ielikti Kristus draudzē, salikti kopā, lai pagodinātu Jēzu. Tas veids, kā kurš to dara, tas kalpošanas, tās dāvanas, ar kurām mēs Jēzus pagodinām, varbūt atšķirīgs. Bet mērķis mums ir viens. Viens mērķis mums ir tā kā ģimenē, ja? Kur divi izveido vienu miesu. Viens mērķis ir, ja? Mēs esam vienā virzienā, mēs esam viena miesa. Mēs gribam būt par svētību viens otram, mēs gribam piepildīt viens otru vajadzības, mēs gribam kopīgi savus bērnus izaudzināt. Būt par svētību viņiem un nākamām paaudzēm. Viens mērķis kopīgs. Un mums arī draudzē kā miesai ir kopīgs mērķis pagodināt Jēzu Kristu. Tāpēc visam, kas šeit notiek, ir jāpagodina viņu. Mums ir jāpakļaut vienam kritērijam, ja vienai tādai pārbaudei. Vai tas, ko mēs darām, vai tas Dievu pagodina? Vai tas, ko es konkrēti draudzē daru, vai tas pagodina Dievu? Vai mūsu kopējā kalpošana pagodina Dievu? 7. Pantā ir teicis, 12. nodaļā 7. pantā, bet ik vienam ir dota gara izpausme, lai nestu svētību. Tātad, atkal, kā mēs redzējām ēdenes dārzā, ar Dievu, attiecības un sadraudzība, klausīt Dievam, godināt Dievu, ja? Staigāt viņa ceļos, palikt viņa vārdā, un savā starpā.
lai nestu svētību. Kam tad tu nesīsi svētību? Dievam nekāda svētība nav vajadzīga. Dievs pats ir svētības avots, ja? Kas dod visu visiem. No viņa nāk vislabais lejā, ja? Ko mēs saņemam. Mēs viens otram varam būt par svētību. Mums ir jābūt par svētību. Ar to kalpošanu, ko Dievs tev ir devis, ar tām dāvanām, ar tiem talantiem, ar ko Dievs tev ir apveltījis, tev ir jābūt par svētību pārējiem. Kristus miesā, Kristus draudzē. Nu, kā Dievs to visu ir sakārtojis. Tātad, mērķi mums visiem ir kopīgi. Kalpošanas var atšķirties, dāvanas atšķirties, bet mērķis ir viens. Pagodināt Dievu un nest svētību otram cilvēkam. Otram. Savam tuvākam, savā draudzē. Tie ir kritēriji. Un ja mēs tajā paliekam, zinot, tad tā ir atgriezta ēdene. Ēdene ir atgriezusies. Dievs tiek pagodināts. Un mans tuvākais tiek svētīts. Tā ēdenē. Dievs tika pagodināts. Viņi bija par svētību viens otram. Par svētību viens otram. Un tas ir tas, ko mums draudzē gribētos redzēt. Ko mēs ilgotos redzēt, lai miesa būtu pilnīga, lai miesa varētu brīnišķīgā veidā Dievu pagodināt un nes svētību. Visu to dara viens gars, saka 11. pants, un 12. pants saka, jo kā miesa ir viena un tā ir daudz locekļu, bet visi daudzie miesas locekļi kopā tomēr viena miesa, tā arī Kristus, jo mēs visi esam vienā garā kristīti par vienu miesu, gan jūdi, grieķi, vergi, brīvējā. Mēs visi esam dzirdināti ar vienu garu. Redzat, Dievs mūsu vienu svēto garu ir salicis kopā. Kristus miesā savienojas. Darīs par vienu. Darīs par vienu. Par vienu veselu. Un mums ir jābūt pateicīgiem par to, ka mēs piedaram Kristus miesai. Ka tādu žēlstību Dievs mums ir parādījis. Ka savu svēto garu viņš mūs ir atpircis, izglābis, šķīstījis. Un ielicis savā draudzē. Un pievienojas klāt pie miesas. Pie šīs pilnības, kas visu piepilda. Mums ir daļa pie tā visa. Mēs esam viens no locekļiem. Šajā vienotajā Kristus organismā, Kristus miesā. Un šeit tālāk ir teikts. 14. pants. Jo arī miesa nesastāv no viena, bet no daudziem locekļiem. Ja kāja sacīt tā, ka es neesmu rokas, nepieder pie miesas, tomēr kā pieder pie miesas. Un ja aus sacīt tā, ka es neesmu acis, tad es nepieder pie miesas, tomēr tā pieder pie miesas. Ja visa miesa būtu acis, kur paliktu dzirde, ja visa miesa būtu dzirde, kur paliktu oža. Nenoniecini to, ko Dievs tev ir devis. Nesaka, tas nav nekas. O, ja es būtu bīskaps Jānis. Tu neesi bīskaps Jānis. Un man tevi ir jāsarūktiņš, un tevi jāpasaka tev patiesību. Ja bija tiesa, mēs runājam cits ar citu patiesību. Tu nekad arī nebūsi bīskaps Jānis. Numur 2. Kopija. Nekad tu nebūsi. Ja? Nekad tu nebūsi. Tu esi oriģināls. Tu esi oriģināls. Un tieši tādu Dievs tevi ir izglābis. Un tieši tādu ielicis draudzē. Ielicis savā namā. Lai tu kalpot ar to, ko viņš tevi ir ielicis. Ar to svētību, ar tām dāvanām, kas tev ir uzticētas. Tu viņam esi vajadzīgs. Dievam nevajag kopijas. Dievs taisa oriģinālus. Un tu esi oriģināls. Un tāds kā tu tādu otru nav vairāk. Un tieši tādu. Dievs grib tevi redzēt savā namā, savā draudzē, Kristus miesā, lai tu pagodinātu Dievu un nestu svētību. Nenoniecini to, kas ir tevī. Un nedomā, ja man būtu tas un tas, ja? Un iedomājieties pēkšņi. Nu, visi gan iz mašīnu, zinām, braucam, un tas tāds, varbūt tāds piemērs, man pēkšņi galvā ienāca tāds, ka, nu, iedomājieties, ritenim ir, cik skrūvis, 5, 6, nu, vecos laikos bija riteņiem skrūvis, ja? Mašīnā ritenim milzīgam skrūvēm tiek pievilts un pievilts klāt, ja? Un pēkšņi puse, kāds 3 skrūvis no rīta saka, skrūve, nu, gan baigā. Baigais darbs, baigi nozīmīgi, ja? Štrunta skrūve kaut kāda. Viņš būtu motors! Ho, seši cilindri, tur visu rūc, un jā, un iet uz priekšu un dzen to mašīnu milzīgo. Skrūve! Nē. Kas tā pa kalpošanu, viņas aiziet, protams, nav vērts. Es tur nestāvēšu taču tajā ritenī. Kas tā man par kalpošanu, ja es neesmu motors?
Zinu, tāda mašīnā varētu pie nākošā stūra droši vien tā bišķiņ gāzīt uzlūgot vairāk. Tas ritenis aiziet pa gaisu. Un pakaļ tam ritenim varbūt tā mašīna pat aiziet vēl. Ja? Ja tās trīs skrūvas izdomāt, mums taču tā nav nekāda kalpošana. Kas tad tā pa kalpošanu? Riteni turēt. Pamēģin noturēt lielā ātrumā riteni, ja? Kurš ātri griežās. Oho, tur jābūt ritīgai skrūvei. Un viņa ir vajadzīga. Un viņa ir vajadzīga. Un ko tas dod, kad lauka vidū kaut kur zem ābeles, kaimiņu dārzā kaut kur rūkstas motors, ja? Un riteņi gaisā un visu, un skrūvas nav noturējuši riteņus. Ko tad tas motors dos? Ja skrūva nepildīs savu funkciju, riteņi neturēsies klāt. Tāpat draudzē. Kas tad esi? Es taču tas mazākais. To mazāko vajag. To mazāko vajag. Tu esi gatavs atdot savu mazo pirkstību? Es nē. Es nē, man viņu vajag. Es netaistos viņu atdot. Katrs locekls ir svarīgs. Un tā ir tāda viltus pazemība. Viltus pazemība. Es jau neesmu nekas. Nē, tu esi Dieva bērns. Tu esi izredzēts. Tu esi draudzē ielikts. Un tu esi svarīgs. Un tu esi vajadzīgs. Un tieši tas, kas ir tevī no Dieva ielikts, tas ir vajadzīgs. Jo varbūt otra tāda nebas nav. Tu esi unikāls. Un tu esi vajadzīgs. Nenoniecini to. Nenoniecini arī Pāvils savā laikā Timotejam teica. Nenoniecini to dāvanu, ko Dievs tev ir devis. Kas tam man viena dāvana? Tīšu iekšā, jā, sviedrautā un rakšu dārzā. Zem ķiršu koka. Tas kungs atnāk un saka, kur tu liki to vienu, ko es tev iedevu? A, kāpēc man trīs neiedevu un piecas iedevu tur citām? Man tik to vienu. Es tev iedevu vienu. Tev vajadzēja būt uzticīgam ar to vienu. Un likt to darbā. Un kalpot ar to vienu. Ja tu to būtu darījis, es tev vēl trīs piemestu klāt. Bet tu to paši vienu noraki. Jūs zinat šīs līdzības? Tās nav tikai līdzības, tā ir dzīve. Tas uz mums personīgi attiecās. Vienu dienu mēs stāviesim Dievu priekšā. Un mums pajautās, ko mēs darījām ar to, ko Dievs mums bija iedevis. Vai mēs bijām par svētību? Vai tas pagodināja Dievu? Vai mēs lietojām to? Dieva namā, Dieva draudzē. Tā kā, lūk, cik svarīgi šeit ir iekšā patiesības. Ja mēs runājam par draudzi, kā par vienu miesu, kurš sastāv no daudziem locekļiem. Un tālāk skatieties. No 20. panta. Bet tagad ir gan daudz locekļu, bet viena miesa. Acis nevar sacīt rokai, man tevis nevajag. Vai atkal galva nevar sacīt kājām, man jūsu nevajag. Ko tas nozīmē? Tev ir jāciena otru cilvēku, kurš tev ir līdzās Dieva draudzē. Kur tāpat tas kungs ir atpestījis, izglābis un ielicis. Atcerieties, ko mēs lasījām 18. pantā. Dievs loceklis ir ielicis miesā, katru tajā vietā, kur gribētams. Dievs ieliek. Dievs ieliek. Tātad tu nevari šādu viltus pazemības pozu ieņemt. Tu teici, es taču neesmu nekas, kas tad tas ir, kas man ir dots. Lieto to, kas tev ir dots. Dievs tev iedos vairāk. Tu sapelnīsi vairāk podu vēl. Varēs darīt vēl vairāk prieš Dievu, ja tu būsi uzticams pie tā, ko Dievs tevi dēļas. Un tu nevar ieņemt otru pozīciju un teikt, es tikai kaut kas esmu. Uz mani paskatieties. Ja? Supervaronis. Nu kās tad tā māsa? Nu kur tad tas dēr? Nu tam taču nav nekā. Nu kur? Ah, pa to vispār nerunāsim. Un es, ja? Uzlikt savu es uz piedestālu, lai visi aplūko un dižoties ar sevi. Mums tas nav atļauts. Mums šī joma ir aizliegtā joma. Tur ir bilzīgs tas ķieģels priekšā, ja? Mēs nevaram iet šo ceļu, ko pasauliet. Es tikai esmu kaut kas. Es tikai esmu tā vērts, ja? Un kas tad tie visi citi nīkuļi? Mēs nedrīkstam Kristus draudzē, Kristus viesā. Ja mēs patiesi gribam kalpot Dievam no visas sirds patiesībā, garā un patiesībā, pagodinot Dievu, mēs nedrīkstam nonicināt otru cilvēku Kristus miesā. Un dolat viņu zemā. Mēs nedrīkstam to darīt. Mēs nedrīkstam to darīt. Mums ir jāciena visus pārējos Kristus miesas locekļus. Un zinat, mums ir jāciena viņu kalpošanas. Un mums no savas puses ir jādara visu, lai mēs neatkārtotu pirmās ģimenes traģēdiju. Lai nerodās šķelšanās miesā. Lai nerodās šķelšanās miesā.
Redzējāt, kā viņi tur visi sašķēlās? Var teikt, Dievs pa labi, Ieva pa kreisi, ja? Un Ādams vēl citu pusi. Pilnīgi izrādīja visu Sātans tajā vietā, ja? Mums ir jādara visu, lai viena miesa paliek viena miesa. Es mums tā laikam neko neesmu vēlējis jaunā gadā. Bet es sev to kopā ar jums saku, ja? Pēc Dieva vārda sanāk, ka mēs esam atbildīgi par šo Kristus miesu. Par šo vienprātību, vienotību, saliedētību, sirsnību, kalpošanu kopējo, atbalstu kopējo, uzmundrinājumu, iedrošinājumu. Mēs katrs esam atbildīgi, jo mēs katrs esam te iekšā, tā kā Ieva rāda un veidoja to vienu miesu. Un viņi bija atbildīgi par to, lai tā viena miesa paliktu viena miesa ar sadraudzību starp viņiem un Dievu un sadraudzību savā starpā. Tā mēs šodien esam atbildīgi. Varbūt man ir lielāka atbildība. Nu, es pieņemu to, jā. Bet tas nenozīmē, ka pārējiem nav atbildības. Mums katram ir atbildība par to, ko mēs ienesam Kristus miesā no savas puses. No kādu artavu mēs dodam, jā? Kāds ir mūsu pienesums? Jūs zinat, ka futbolā, hokejā un daudz kur citur basketbolā liktu taisnos lietderības koeficentus. Un tur ir cik noskrēja, cik piespēles atdeva, cik kļūdas, cik aizrādījumi un rezultativitāte. Un tur viss ir iekšā, ja? Tur viss ir iekšā. Cik kolus ielai, cik iesita, ja? Un izvērtē. Šajā spēlē, teiksim, Žanis Bērziņš, ja? Plus 2. O, super. Ja jau iet uz plusiem, tad jau paldies Dievam, ja? Kad iet uz mīnusiem, tad ņem uz tepiķi, ja? Mazgā galvu. Jo tur, dators visu parāda, viss tiek uzskaitīts, tu neesi izpildījis savu funkciju. Tu esi bijis nolaidīgs vai slinks, nevīžīgs vai kaut kas cits ir bijis. Bezrūpīgs. Bet kaut ko tu neesi paveicis, tā kā tev tavā pozīcijā vajadzēja to paveikt. Un tu beidz spēli ar mīnus koeficentu. Mirie, es šodien šeit nelieku atzīt. Es tik saku mums, ka mums katram būtu jābūt ļoti tādam saprātīgam. Jo Dievs mūs ir radījis saprātīgus. Un Dievs mūs ir radījis tāds, kas arī atbildības sajūtu jūt un uzņemās. Un mēs arī spējam izvērtēt lietas. Un mums ir jāpadomā par to, ko es ienesu. Vai tas ir ar plus zīmi. Tas, ko es nesu kopējā draudzes dzīvē. Vai tas ir ar šo plus zīmi? Un Dievs vēlētos, lai mēs tādi būtu, lai mēs no savas puses darītu visu. Lai mēs paliktu šajā ēdenē, kas simbolizē šo sadraudzību ar Dievu. Un brīnišķīgu sadraudzību savā starpā. Tādu svētā gara klātbūtnes atmosfēru. Mēs katrs esam atbildīgi par to. Un jūs zinat, ja rodās šķelšanās, te bija teicis 25. pantā, lai neceltos miesā šķelšanās, bet locekļis attiecīgi gādā cits par citu. Lūk, šajā vienotajā miesā, draudzē, Dievs sagaida, ka mēs rūpēsimies cits par citu. Mēs pamanīsim viens otru. Mēs būsim apvērti otram, mēs būsim pieejami otram, mēs būsim par svētību otram. Mēs nekad nebūsim par iemeslu tam, lai šķeltos. Lai šķeltos. Jo tā kā pirmajā ēdenē pie pirmās ģimenes nāca čūska ar savām idejām un ar vienu domu, kā to visu izārdīt. Tā arī draudzē. Mums ir reāls ienaidnieks, tas pats vecais. Un viņš neslauž un neguļ un domā, kā man te visu sajaukt? Ar ko man sākt? Meklē kādus vājākos posmus, no kuras puses man te līst iekšā tagad. Jo jūs saprotiet, ja mēs paliekam šajā vietā kā draudz, piemēram, paņemsim vienkārši vietējo draudz, ja? Daļa no visas kopējās vienotās Kristus miesas. Vietējā draudz, kur atspoguļo, ja? Kristus miesas šajā vietā. Un ja mēs šeit paliekam, ja mēs daram savu kalpošanu, kā tas apzinīgi, ja mēs darbojamies svētā gara dāvinās, kas Dievu pagodina, zinat, mēs ļoti saniknojam Sātanu. Viņam tas ļoti nepatīk. Jo mēs graujam viņa darbus. Un tas ir tikai likumsakarīgi, ka viņš no savas puses mēģina atspēlēties.
un mēģina ierast kaut kādu nevienprātību. Tāpēc es jums šodien lieku pie sirds. Esiet uzmanīgi. Ja kaut kur čūskalien ārā, bāž savu galvu, ja? Un divas acis zibu mēli šaudās. Un sāk kaut kāds idejas galvā nest, ejiet pie Dievu, runājiet ar Dievu. Nu kurienes tās domas? Nu kurienes kas? Runājiet ar Dievu, lasiet vārdā, lūdziet Dievu. Jo Dieva vārds mūs aicina uz vienprātību, saticību un sadraudzību. Kristus miesā. Šķelšanās nekad nav no Dieva. Un velns grib sašķelt, jo ko Jēzus teica savā laikā? Nams, kur ir iekšējas nesaskaņas, nevar pastāvēt. Elementāri, elementāri. Tās ģimenes, kur arvien vairāk kliešās un strīdās, kur aiziet pat jau līdz kaušanās, ja? Līdz fiziskai ietekmei. Viņas parasti izjūk. Viņas parasti izjūk. Viņas nevar pastāvēt miera, nav vairs tajā mājā. Nevienam vairs negribās būt tajā vietā. Miera vairs nav, saticības vairs nav, sadraudzības nav. Viss izjūk. Un, mīļa, tas ir tas pats attiecībā uz draudzi. Mums ir jāgādā par draudzes dārzu, lai to koptu. Ja? Lai to koptu, tiešām. Lai mēs esam miera nesēji. Lai mēs daram Dievu darbu. Lai mēs tiešām no visas sirds pieliekam visas pūles. Un gādājam par to, lai draudze ir veselīga, lai Dievs tiek pagodināts, un lai mēs viens otram šeit varam būt par svētību. 26. pants. Un kad viens loceklis cieš, tad visi locekļi cieš līdz. Vai kad viens loceklis top godāts, tad visi locekļi priecājās līdz. Cik elementāri uzrakstīt, cik vienkārši, bet varbūt nav tik vienkārši mums izpildīts dzīvē, jā? Ja? Bet jūs redzat to domu, jā? Ja? Kad tu spēji iejusties otru bēdās, un tu spēji priecāties otru priekos, bez skaudības, jā? Ja? Priecāties viņam līdz, varbūt tev arī gribētos kaut ko tādu, bet tagad tā nav tava diena, bet tas ir tava brālim vai māsai, ir kas brīnišķīgs un labs noticis, un tu vari pilnīgi ar tīru sirdi priecāties kopā ar viņu. Un ja kāds iet cauri bēdām, grūtībām, pārbaudījumiem, tu esi pirmais, kurš esi klāt, viņš var raudāt uz tavu pleca, tu vari raudāt līdz. Ja Erik, pat ja kaķi nepatīk, var nosēsties uz trepēm, Es vēl šodien, kā šodien atceros, kā tas viņas smaids, pēkšņi tāds milzīgs smaids sejā, ja viņa bija domājis, laikam, ka kaut kas milzīgāks ir noticis, kaut kas, nu, laikam, viņas izpratēja, kaut kas ļoti nopietnis ir noticis, ka es tā sēžu uz trepēm un raudu pa īstām ar puņķiem, ar asarām, bet es pateicu, ka mans kaķis ir aizgājis, tajā saulē viņa uztaisīja lielu smaidu no mums līdz ausī, jo viņa nav kaķa tām, tad salīdzinot ar mani. Bet tad viņa saprata, ka tā draudzība laikam ir svarīgāk tomēr, laikam, par to viņa satieksme par tiem muģiem, jā, visiem pārējiem. Ka laikam tā draudzība ir svarīgāka. Un kad ir jāvelk līdzi, jā, mēs abas divas vilkām kopā, jo tā kā nāca man meita ar savu vīri iekšā, tad arī mēs jau divi tēvs trepēm raudājām. Erika ir aizmirsus jau, tas bija tik sen. Tas stāsts ir tik sens. Bet tas ir pareizi. Tas ir pareizi. Ka tev, ka tam otram sāp, un tu viņam vari līdzi just. Ja? Varbūt var nesaprast, kā par to var sāpēt, kā par to var raudāt, kā vispār par tādiem sīkumiem var pārdzīvot. Bet ja nu tas otrs ir dziļas kārtas savā sirdī, savās emocijas par to sīkumu, un viņam sāp, ka tu var iejusties. Tu var atbalstīt, ja? Tu var stiprināt. Lūk, tāda ir normāla draudze. Un jūs zinat, noslēgumā, pāris vārdu noslēgumā, te vēl var daudz un dažādi runāt. Pieņemsim, kad jums ir kaut kā draugi radi, ja? Nu, tur vīrs, sieva un tā, un tur pastāvīgi nemieras un strīdi un lamāšanās un nesaticība un apvainojums savstarpēji un kaut kā tur jau, nu, tāds viss negatīvais, kas ir. Un tad viņi saka, nu, atnāc pie mums ciemās, nu, ko tad tu nekad neienāc, nu, atnāc, padziesim kafiju, tēju. Es domāju, kā zinot to, kas tajā mājā notiek, un ka tas notiek arī tad, kad jūs tur esat klāt, jūs izdomāsiet visu ko. Iemesls, kuri pat nav, lai neietu. Ai, man šodien sāp galva, šodien mati sāp, nagi, nē, nākamā reize noteikti, nākamā reize jūs atkal nevar iet. Jūs vienkārši negribiet uz turien iet. Jūs negribās tur būt.
Kāpēc? Kāpēc? Tāpēc, ka atmosfēra ir neveselīga. Jūs tur jūtaties slikti. Jums tur negribas būt, jūs gribat mukt no tādas vietas. Un tad jau pārmetīsim uz vienu miesu uz draudzi. Ja draudzē nav patiesas līdzjūtības, sirsnības, iejūtības, mīlestības, laipnības, atbalsta viens otram, tāda miera, prieka no svētā gara, ja tas iztrūkst, un čūska ir padarījis savu, tad, zinat, mēs varam lūgt zili palikdami. Zili palikdami. Elpu pazaudēdami. Dievs sūti cilvēks, Dievs sūti cilvēks. Kur viņš sūtīs? Kur viņš sūtīs? Jā, arī viņš ienāks iekšā pa durvīm. Un jūtīs to atmosfēru. Un cilvēki jūt atmosfēru. Mēs jūtam atmosfēru. Vai ir mies vai nemies? Ja? Vai ir mīlestība vai naids? Šķelšanās vai vienprātība? Mēs to jūtam. Mēs arī šajā dzīvē to jūtam. Un mēs vienmēr ejam tur, kur labā. Zivs, kur dziļāk, cilvēks, kur labā. Mums gribas tur, kur ir labā. Kur ir gaišāk. Kur lietas tiek sakārtotas, kur sadraudzība ir, kur mīlestība ir. Mums tas pievēlk viss. Tātad tam ir jābūt draudzē. Tām lietām, kas cilvēku pievēlk, kas cilvēkam ir tuvas, dārgas, vērtīgas, tām ir jābūt draudzē. Šeit mieru, mīlestības, saticības, sadraudzības, izpalīdzības atmosfērai ir jābūt vienā miesā draudzē. Un tad daudzi droši vien būs gatavi ienākt, ne tikai kafiju padzert, bet pievienoties un palikt, nākt vēl un vēl reizi. Viņi teiks, es nezinu, kāpēc, man grūti saprast, bet es šeit jūtos labi. Man te patīk. To es mums visiem novēlu šajā gadā. Kad ne tikai mūsu mājās būtu tāda ēdene, un mēs nepieļautu vecajai čūskai ārdīt un jaukt, bet arī, ka mūsu otrajās mājās ģimenē draudzē būtu miers, saticība un sadraudzība patiesa, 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 caur Dievu garu. Mēs varam viens otru pieņemt, viens otru sveitīt, viens otru mīlēt šeit. Un radīt tādu patīkamu ēdenes dārza atmosfēru, ka cilvēki, kur nāk no ārpus, nav to piedzīvojuši savā dzīvē, ka viņi būtu izsalkuši un izslāpuši pēc tā, kas mums ir. Veidosim labas attiecības, brāļu mās, šajā gadā. Un es jums uzdošu tagad mājasdarbu. Jo es domāju, ka tā tēma ir svarīga. Un mājasdarbs izskatīsies šāds. Nav jāpierakst, jūs viegli atcerēsieties. Jaunajā darībā. Iespējams, ka arī varbūt var atrast Salmanu pamācībās, bet īpaši jaunā darībā vēstulēs. Jūs ļoti daudz atradīsiet, kur teiks viens otram, cits citam, viens otram. Piedodiet viens otram, esiet laipnis, ja? Viens pret otru. Un daudz un dažādi tā, mīliet cits citu, ja? Kā Kristus jūs ir mīlējis. Daudz šādas vietas, kur runāts par attiecībām. Par labām, svētīgām, sirsnīgām attiecībām. Kāds mums ir draudzē jāveido, kā kristiešiem savā starpā. Pameklēt kādu rakstu vietu mājas. Es jums pateikšu tā, katram ir jāatrod divas. Tas nebūs daudz, jo viņi ir daudz. Viņi palasiet vēstules, jūs redziet, cik daudz ir. Un tad mēs nākamā svētdienā varētu papildinot viens otru. Cits varbūt atrodas vienā vietā, cits citā vietā. Un salikt to visu buķetē kopā un paskatīties, jā? Ja? Cik brīnišķīgi, cik skaista var būt draudze. Ar cik brīnišķīgām krāsām šī Dieva valstība, ar tādām dievišķām izpausmēm, ja mēs šo vārdu ņemtu vērā, viss turētos pie tā, ja? Un tieši tā arī veidot savu savstarpējās attiecības. Mīļa, atmosfēra ir bezgal svarīga. Atmosfēra ir bezgal svarīga. Tā kā tev, vai tev gribas iet mājās, vai negribas? Atkarīgs no atmosfēras mājās ir, ja? Citi strādā dienu un nakt, lai neiet mājās, jo nav īsti labas atmosfēras mājās. Važņējus sivo, pagoda, domi, ja? Tā dziesma grieva, es strādēju dziedri. Svarīgākās ir mājās pagoda, ja?
kāda apstākļa, kāda laika apstākļa ir mājās, tas ir vissvarīgākais. Vissvarīgākais. Un es gribētu to pašu teikt, draudzē, ļoti svarīgi ir vietējā atmosfēra. Ja? Lai nav tie mākoņainie laiki ar vēju ziemeļā, visiem pāriem zibiņiem. Ka mēs nākam uz draudzu, mēs zinām, o, pirmā prognoze, saule spīd, ja? Saule spīd. Dievu saule, Dievu tuvums, Dievu mīlestību. Labi, nevilkšu kaķē zastis vairs tālāk. Āmen. Āmen.